Pagājušā gada nogalē es cietu no uzbrukuma, un vairākos video biju pēc tam arī redzams ar zilu aci. Saistībā ar šo uzbrukumu es vērsos arī pie policijas, un tā lieta tika savā veidā izbeigta janvāra beigās ar minimālo iespējamo administratīvo sodu. Jau iepriekš video saistībā ar lietu attīstību, reaģējot uz jautājumu, es stāstīju, ka tur Gravas kungs no valsts policijas tās lietas virz uz priekšu, un kāpēc es neesmu tādā sajūsmā ar to visu. Pēc tam, pēc šī video janvāra beigās, man pienāca paziņojums, ka Edgaram Gudinam ir ticis uzlikts sods. Un šis sods bija tā spektra ietvarā pašā apakšā. Tas bija minimālais iespējamais. Un es domāju, ka, nu, labi, pa to zilo aci manis pēc. Jā, bet tur jau bija vēl citas daļas, kuras gāja zem jostas vietas, un tur bija arī nāves draudu izteikšana, un to es arī pie viņa tā ļoti izcēlu, un to viņš gan savos dokumentos tā negribēja rakstīt iekšā, bet nu es vienmēr tomēr vēl mazliet cerēju, ka būs varbūt kaut kāds progress, jā, ka varbūt tā viena daļa ir ar to zilu aci, bet ka kaut kas ar nāves draudiem vēl notiks, jā, ka notiks vēl kaut kas ar to sišanu zem jostas vietas, bet nu pēc tā sodu uzlikšanas nekas nenotika. Un attiecīgi es izlēmu virzīties uz priekšu. Un inspirāciju no tā es guvu no Žiga, jo viņam arī ir nācis saskarties ar nāves draudiem, kādu laiciņu apakaļ, un viņš saistībā ar to arī iesniedza policija iesniegumu. Un nu es domāju, ka man vajag ņemt no viņa inspirāciju un tiešām rīkoties līdzīgi, jo jau toreiz es nebiju mierā ar to, ka man izsaka nāves draudus, es to kritizēju, jau toreiz es to lietu uztvēru ļoti nopietni, un es, protams, līdz šim brīdim, acīm redzam, vēl esmu izdzīvojis, un ļoti nozīmīgs punkts tam visam ir publiska runāšana par to. Jā, es domāju, ka viņiem tiešām tur nogāja kaut kādu lietu greizi, ka bija ideja to visu draudu man izteikt anonīmi, bet tad viņi tur kaut kā telefonu numuru sajauc, un tomēr viņu identitāti es tad spēju samērā viegli atklāt. Un, nu, attiecīgi es rīkojos un iesniedzu divus iesniegumus. Vienreiz, protams, valsts policijai saistībā ar nāves draudu izteikšanu, jo, nu, tas, ko man Mārtiņš uzrakstīja, nu, reiz nav īsti savādāk interpretējams. Bet šai dienai es neesmu sadzirdējis no nevienas pašas personas kaut kādu pat piedāvājumu, kā es to varētu savādāk saredzēt. Un kādā sakarā man vispār kaut ko tādu vajadzētu rakstīt. Ātru roku es sarakstīju iesniegumu gan valsts policijai, gan iekšējās drošības birojām. Jo, manuprāt, tas toreiz bija Gravas pienākums iesākt vismaz kriminālu procesu saistībā ar nāves draudu izteikšanu, jo es to vairākas reizes pieminēju. Viesojoties pie viņa birojā. Un tas tomēr netika darīts. Un, nu, pat cik tas nav ticis darīts, tad, protams, man tagad jāpaņem tā iniciatīva un jāierosina krimināla procesa saistībā ar nāves draudu izteikšanu. Galu galā krimināla likumā ir arī atbilstošais pants. Un šai sakarībā, protams, es nesagaidu neko pārāk daudz,
Visticamāk, gan policija, gan iekšējās drošības birojas kaut kādā laika punktā to lietu centīsies klusi un bez paskaidrojumiem izbeigt. Bet tad es izmantošu vienkārši savas iespējas un savas tiesības to visu pārsūdzēt. Iekšējās drošības biroja lēmumu es varu pārsūdzēt, ja to lēmumu ir pieņēmis biroja vadītājs. Vispirms pie iekšlietu ministrijas un pēc tam vēl kaut kādā tiesā. Tur tas ir skaidri ierakstīts iekšējās drošības biroja likumā. Un arī valsts policijas lēmumu izbeigt to lietu saistībā ar nāves draudu izteikšanu es arī laikam varēšu pārsūdzēt, ko es arī taisos darīt, jo es sagaidu 99% pazīstot viņa darba metodikas nuances, ka viņa to visu lietu izbeigs. Sevišķi, ja tas nonāks te vietējās krimināla policijas darba galdā, jo mēs paši zinām, ka tur no iepriekšējiem video es to esmu izcēlis, ka tur šizofrēnija valda, savādāk to īsti nosaukt nevar, bet nu, man ir tiesības to visu tad pārsūdzēt, un protams, es saprotu, ka šo visu lietu piesaukšana un aktivizēšana iet roku rokā ar kaut kādu risku, varbūt kaut kāda atriebība, bet nu, ziniet, Ukrainā katru dienu mirst puiši manā vecumā, ar ko es labāk esmu par viņiem. Vai es cīnīšos par taisnību, cīņas laikā izlaidīšu garu, tad tā, lai tas būtu, jo galu galā ZZS ir ļoti tāds pro-kremlisks spēks, tur ir liels Kremļa draugs, Aivars Lembergs pašā priekšā, un viss šis uzbrukums manā redzējumā saistīts ar Viktoru Aihmanu, jo Viktors Aihmanis finansē to uzņēmumu un ar to praktiski arī kontrolē, kura darbinieki veica šo uzbrukumu pret mani. Un nu, tā ir arī savu veidu cīņa pret Krievijas agresiju. Un šeit tiešām ir runa par agresiju, jo nu, bez agresijas tā zilā acis nebūtu gadījusies. Un viss tas murgs un tā sāpes kā aizstarpēm, tas viss nebūtu bijis. Redzēsim, kā būs. Šai vietā es varu vienīgi atvainoties, ka es nepastāstīju jums jau agrāk. Pa janvāru beigās pieņemto lēmumu. Toreiz arī tāds kā kaislas trūkuma dēļ es to lēmumu nepārsūdzēju, jo es viņu arī savā ziņā uztvēru, kā saistīt tikai ar to zilo aci, un tiešām nopietni domāju, ka tur vēl būs kaut kāda cita daļa tam visam. Bet nu, tagad ir augusts, un skaidri redzu, ka nekāda cita daļa tur nav. Paldies, ka skatījāt!